Trīs policistu aizturēšana apstiprinājusi jau iepriekš piesaukto problēmu, kas skar policijas iecirkņus. Proti, tiešie vadītāji un iecirkņu vadība nav informēta vai arī izliekas neredzam to, ar ko nodarbojas viņu padotie. Konkrētajā gadījumā policistu iespējamais noziegums saistīts ar tā dēvēto točku biznesu, taču policistu priekšnieki par to nesot neko zinājuši, turpina Linda Sloka. Pirms divām nedēļām rokudzelžo saslēdza trīs Rīgas policistus. Oficiālā informācija ir skopa, taču de facto rīcībā esošā ziņas liecina, ka policisti organizējuši nelegālās preces piegādi tā dēvētajām točkām. Piemēram, izņemot nelegālo alkoholu no kādas tirdzniecības vietas Ķengaragā, dokumentācijā ticis uzrādīts mazāks daudzums. Starpība tirgo tālāk jau citā točkā. Iekšējās drošības birojas, kas šobrīd veic izmeklēšanu, lietu detaļās nekomentē. Amatpersonas aizturētas aizdomās par dienesta stāvokļa ļaunprātīgu izmantošanu un bezdarbību mankārīgā nolūkā. Uz šī pamata tad arī personas tika aizturētas. Vai ir skaidrs saistībā ar kādu savu to pāraudzības jomu tas ir noticis? Visas trīs amatpersonas veica dienesta pienākumus, kas saistītas ar akcizēto preču nelegālās aprites ierobežošana. De facto rīcībā esošā informācija liecina, ka aizturēto vidū ir Ķengaraga iecirkņa krimināla policijas nodaļas inspektori Armands Ozoliņš un Ritvars Kaimiņš. Kā arī teiks iecirkņa krimināla policijas nodaļas priekšnieku vietnieks Sandis Stumbergs. Apmēram mēnesi pirms aizturēšanas Stumbergu paaugstināja amatā. Policijas tiešais iecirkņa priekšnieks par viņu iespējamo noziedzīgo rīcību neesot zinājis. Protams, ka tas bija zināms pārsteigums un jā, šī amatpersona 7. augustā tika paaugstināta augstākā amatā. Tas nav labi un tas nav pieņemami un tas nav pieļaujami, bet jāatzīst, ka iekšējās drošības birojas priekš tā arī tika izveidota šī struktūra vienībā un valsts policija cieši sadarbojas arī ar iekšējās drošības biroju. Viņam tagad ir šī funkcija izmeklēt šos noziedzīgos nodarījumus, un mēs arī apmaināmies ar informāciju. Šobrīd visi trīs policijas no dienesta pienākuma pildīšanas ir atstādināti. Par to pārliecinājās arī de facto. Piezvanot uz viņu nu jau visticamāk bijušajām darba vietām. Policija teika. Mandien, vai es varētu runāt ar Sandu Stumbergu? Nē. Man pārsniegt vēlāk? Nē. Tīt viņš varbūt būs uz... Viņš nestrādā pie mums vairāk. Ar man sazu, viņš šobrīd ir prombūtnē, viņš nestrādā. Un Ritvars Kaimiņš? Arī nav. Publiski pieejamā informācija iekšējās drošības biroja mājaslapā liecina, ka kopumā biroja šogad prokuratūrai nodevis apmēram 20 krimināla lietas. Lielākoties tā saistīts ar policistu pastrādātajiem noziegumiem. Vairākos gadījumos nav norādīts, pret kurām valsts policijas pārvaldes amatpersonām prokuratūrai lūdz uzsākt kriminālu vajāšanu. Taču no atšifrētajiem gadījumiem visbiežāk vēršanās notiks tieši pret Rīgas reģiona pārvaldes policistiem. Pierādāmie noziegumi ir visdažādākie – gan dokumentu viltošana, gan vārddarbība. Protams, kad ja Rīgas reģionā ir 3000 policisti gandrīz, tad tādā mazākā reģionā ir 600 policisti. Nu, un cik tas ir reiz vairāk, tad ar to ir jāpareizina šis skaitlis. Tad jūs uzskatāt, ka visticamāk, visbiežāk šīs ziņas skar tieši Rīgas reģiona dēļ tā, ka nu, tas darbinieku apjoms ir vislielākais, nevis kaut kādām konkrētām problēmām. Tur, tas viens no iemesliem, jā. Februārī notikušajā valsts policijas gada pārskata sanāksmē ģenerālprokurors kritizēja iestādes darbu. Sadarbības starp prokuratūru un policiju nesot laba. Pērnu prokuratūru policija atmestusi 250 krimināla lietas. Kalmējers toreiz uzsvēra, ka izmeklētāji tiešie priekšnieki nepildot savus pienākumus. Vislielākās problēmas esot tieši Rīgā. Ja reģionos izmeklētāji tiešie priekšnieki vēl kaut ko dara, tad Rīga ir bēdu ielai, kurā izmeklētāji tiešais priekšnieks ir vien administratīvo funkciju veicējs. Ļoti bieži viņš pat nezina, kas vispār ir lietvedībā. Nesaukšu konkrētas struktūra vienības, taču, ja vajadzēs, tad ar policijas vadību izrunāsim. Toreiz arī iekšlietu ministrs solīja pastiprināt pievērsties iecirkņu priekšniekiem, lai uzlabotu kontroli, disciplīnu un attieksmi. Viņš gan skaidri neminēja, kas tieši viņu neapmierina. Jautāts par to, vai šobrīd viņu apmierina Rīgas reģiona pārvaldes darbs,
Kozlovskis de facto norādīja, ka viņš nevarētu teikt, ka ir apmierināts. Ja iecirkņu priekšnieks nevar nodrošināt kārtību savā iecirknī, un teiksim, konkrēt šajā gadījumā runājot par Ķengara iecirkni, tad notiek izmeklēšana vēl, ja, bet pēc tās pabeigšanas es prasīšu atskaiti tieši par to, kā tas varēja notikt un kāpēc šādas darbības tur bija, vai viņas bija nu, tik maskētas, ka nu, iecirkņu vadību to nevarēja pamanīt. Nu, es stipri apšaubu, ka tas tā ir. Manā skatījumā tad ir jāmaina iecirkņu priekšnieks. Šā gada pavasarī vakants kļuva viens no ietekmīgākajiem amatiem policijā – Rīgas reģiona pārvaldes priekšnieku postenis. Iepriekšējais vadītājs Gunters Marķitāns bija iesaistīts skandālā par ātrumu pārsniegšanu. Taču par iespējamo disciplināru sodu nelēma, jo Marķitāns pagūva pirms tam atvaļināties no dienesta. Marķitāna vietā stājās Šulte. Viņam atkal jāatjauno pārvaldes reputāciju. Šulte ieplānojas būtiskas pārmaiņas policijā. Pagaidām gan nekonkretizējot, kādas tieši. Taču nozares ministrs jau pārunājas ar Šulte nepieciešamību, turpmāk lielāku atbildību pieprasīt tieši no policijas iecirkņu priekšniekiem. Aizturētie policisti struktūrās strādājuši jau gadiem, tādēļ, jo īpaši aktuāls varētu būt jautājums, vai tiešām neviens cits par viņu darbošanos nav zinājis vai nojautis. Iespējams, tieši šis gadījums atklās lielākas problēmas sistēmā kopumā, kādēļ varētu notikt jau daudz būtiskākas izmaiņas personāla sastāvā.